Labdien! Labdien! Prieks jūs visus šodien šeit redzēt šajā skaistajā rudens dienā. Vai šodien ir kādi jauni kolēģi? Paceļ roku, kurš šodien ir pirmo reizi. Jā, priecājamies visus jūs redzēt. Šodien mums ir paredzēta nodarbība par tēmu, kā es varu būt attiecināts par savu vizīmu. Nodarbības, ko būs no klātībām, pēc klausīties lekciju šeit uz vietas, pēc tam iesim prasnīcas dārstā valdīt kafiju uz dienas, un pēc tam būs turpat arī dārstā uz darbs grupiņās. Un ir iespējas piedalīties nodarbības vēl arī neklātībām tiešsaistē, skatīties mūsu draudzes mākslokā lekciju, un pēc tam turpat zem alfa kursu sadaļas atradīsies plomu, kur pieslēgties Zoom grupiņā var būt arī diskutēt par šodienas tēmu. Jā, es domāju, ka mēs varam dot vārdu mūsu šodienas nodarbību vadītājiem. Mūsu lektors šodien būs Džozefs Martēns. Senārs no Beļģijas. Viņš lekciju pasniedz franču valodā. Neuztraucieties, mēs visu sapratīsim, jo mums tur tulkos, jo viņa tulkos mūsu bīstaks Andris. Lai slāva Jēzus Kristus, mūžīgi mūžus slāvēts. Voilà, aujourd'hui c'est un thème très important. Šodien šī tēma ir ļoti svarīga. Pourquoi ça va être plus important que du coup l'enfant? Priekš manis tā personīgi ir vissvarīgāka no visa Alfas lekciju sarasta. Parce qu'il s'agit pour moi ce qui serait plus sûr de ma foi. Jo ir jautājums par to, ka es varu būt droši par savu ticību. Et je m'inspire de d'un auteur qui s'appelle Tomislav Ivančič, qui a écrit un livre qui s'appelle La thérapie. Un es iespēdīšos no tāda priestara Tomislav Ivančiča, kas ir daudz uzrakstījis grāmatas tieši par hagioterapiju. Malheureusement, ça n'a pas été traduit en latin, comme vous voulez. Par to žēl, viņa vēl nav iztulkot latviski, tā kā es to biju gribējis, bet jums ir citas grāmatas. Et cet homme-là, je l'ai connu personnellement. Šo cilvēku es personīgi pazinu. Alors, pour moi, c'est celui qui m'a le plus convaincu peut comprendre qu'est-ce que c'est la foi. Viņš ir tas, kas man visvairāk ir palīdzējis saprast, kas ir ticība. Parce qu'il parle d'expérience, il avait créé des cliniques en Allemagne partout. Jo viņš ir licis dzimt slimnīcām, hospitāliem, kas īpašā veidā uzsver Dievāda spēku, un viņam darbs ir plaši pazīstams īpaši Vācijā. Tad labāk saprastu to, ko gribu teikt, paskatīsimies uz kādu līdzību. Allez, vous avez la guitare, vous avez la mélodie et le guitariste. Uzlūkosim mūziķi, ģitāristu. Jums ir ģitāra, jums ir cilvēks, kas spēlē mūziķis, jums ir stīgas, jums ir melodija. Et la guitare, ça, c'est le domaine de somatique, c'est-à-dire du physique, du physique. Ģitāra, ja tā var teikt, tas ir cilvēka, var teikt, psihos somatiskā daļa, fiziskā daļa, ko viņš savienies. Le guitariste, c'est un domaine de l'esprit. Bet gitāris, kas spēlē, viņš ir vairāk gara pasaulē. Viņš ir tas, kurš šo gitāru spēlējot, šīs melodijas arī izvilina. Et la melodie, c'est dans le psychique. Bet melodija, kas vairāk attiecās uz cilvēka psihi, kas mums katram kā cilvēkam arī dod. Alors, son corps a esprit. Tad neaizmirsīsim to, ka mēs esam miesa, dvēsele un dars. Et de quoi croyez-vous que l'homme vit le plus finalement? Un
īstenībā kurā no šīm jomām cilvēks dzīvo visvairāk? Tur ir žūma, šakies. Katru dienu, katru mitli. Bet šis tur man daudz vīt, ir labi to, man nebizēpā to, dēļas prīt. Cilvēks lielāko daļu praktiski visu laiku pavada un dzīvo tieši pateicoties garam. Vienkār ir zonu, es jau pasiekšu ar dēļas prīt. Pat ja cilvēki bieži vien nevis nezin un nevar paskaidrot, kas ir tas. Vīvski pizēpā tāpēc, es esmu skikopanēmāju. Tas paradoks, cilvēki dzīvo visvairāk, pateicoties garam, mums ir gars, bet mēs vismazāk par viņu zinām. No, lēs un mīkēs, kas ir? Es ir gars. Svētos rakstos, paskatīsimies, ko tie mums saka. Lēs un mīkēs, lēs un mīkēs, lēs un Gara pasaulē ir saistīta ar mīlestību, ar maigu. Et son amour, le petit enfant, on s'est prouvé par les expérimentations, il ne peut pas survivre s'il n'y a personne qui lui dit qu'il aime. Un mazs bērns nespēj augt, nespēj nogriezt kā personība, ja viņam kāds neatgādinā, nepateik, ka viņš ir mīlēts, viņš šo mīlestību neseņem. Et chez les adultes, c'est plutôt le sentiment de l'absurde, il n'y a pas de sens qui peut naître et mener vers le suicide. Un pieaugušajiem, es gribu teikt, ka, ja mēs nesajūtam mīlestību, tad bieži vien mēs varam nonākt pie absurda, zaudēt jēgu, bet varbūt domāt par to, kā aiziet no šīs dzīves, jo jūtamies nevajadzīgi un nederīgi. Donc la guérison du sens de la vie, ce n'est pas la psychologie. Tātad dzīves jēgas, ja tā var teikt, atrašana dzīves jēgas izdziedināšana, izpratne absolūti nav pirmām kārtām saistīta ar psiholoģiju. Tas ir gars. Ir jāpanāk gara dziedināšana, lai mēs tad arī kā pieaugušie jūs tos labi. Kāds, kurš nav mīlēts, un tas ir zinātniski pierādīts. Bieži vien cilvēks tad sevi žāda. Viņš sāk pārmest citiem cilvēkiem. Jūs agresīvs. Bieži vien iekrīt dzinā depresijā. Un tas var cilvēku novest, kad bija aiziešanas no šīs pasaules. Un tieši tāpēc šeit mēs redzam, cik liela nozīme ir gara. Īstībā jautāsim, kas tad ir gars cilvēku, ko gars dara? Pirmkārt, viņš dod dzīvību. Piemēram, psikiatrija vairāk nodarbojas ar atsevišķiem dzīves posmiem, mēģinot tos dziedināt, izgaismot. Ārsts, medicīna kā tāda, vairāk nodarbojās ar medicīniskiem paņēmieniem, izlieto zāles, viņi ietekmē cilvēku psihi. Bet kad runa ir par pašu dzīvi kā tāda. Tas ir gara, ja tā var teikt, joma, tā ir viņa pārvaldībā. Et comment est-ce que nous appelons ce domaine? Kā mēs saucam šo jomu? La. To mēs saucam par ticības jomu. Tas ir, visi šie jautājumi ir saistīti ar cilvēku pēcību. Ko nozīmē ticība? La foi signifie d'avoir confiance en quelqu'un. Ticība pirmkārt ir saistīta ar uzticēšanos kādam. Un enfant vit et survit parce qu'il croit et a confiance parce qu'il peut se compter sur sa maman. Bērns dzīvo pieaug tāpēc, ka viņam ir iespēja, viņš uzticās, viņš paļaujās uz savu mammu. Un enfant est incapable de faire autre chose que d'avoir confiance. Bērns nav spējīgs nevis ko citu kā tikai uzticēties. Et à chaque instant, nous utilisons la foi. Un katru mirkli īstībā mēs lietojam ticību. Quand je m'assois, quand je m'habille, piemēram, es apģērbos. Domāju, ka tas man pasargās no augstuma. Un varbūt, kad
une histoire parce que j'ai confiance que je vais travailler le matin. Es dodos pie miera ar apziņu un pārliecību, jo es ticu, ka arī tā es piecelšos. Et aucune science qui peut me garantir que je vais travailler le matin. Bet neviena zinātne man nevar būt garantēta, ka tu es piecelšos. Je parce que je peux j'ai aucune garantie ce qu'il y aura demain parce que je ne sais pas encore de demain. Arī zinātne man nevar dot nekādas garanties par rītdienu, jo rītdiena vēl nav pienākusi. Donc ce qui est un compte il va nous dire, c'est qu'en lui a une confiance originale. Un, kas tad cilvēkā ir, kad viņš dodas pie miera? Viņā ir kāda ļoti ordināla, neatkārtojama uzticēšanās. Bet kam uzticamies? Kādā veidā? Mēs nevaram vienkārši tā tukši uzticēties, bez personas. Parce que justement dans l'homme, profondément, il y a une origine, c'est sa confiance d'origine. Šī uzticēšanās nāk no iesākumiem, no pirmsākumiem, tā ir cilvēka dabā, tā ir klātesoša. Il y a en lui une espèce de confiance, quelqu'un qui le protège et qui le garde. Cilvēkā ir šī pārliecība, ka mēs tiekam sargāti, ka kāds ir par mums nomodā, kāds par mums ir rūpējās. Alors, nous savons pas ce qu'il peut arriver, donc c'est dans la rue, mais nous avons toujours cette espèce de sécurité qu'on a une espèce de confiance en nous à dire à l'extérieur. Mēs nevaram, protams, paredzēt, ka notiek kāds nelaimes gadījums, kāds atgadījums uz ceļa, bet mūsos vienmēr ir šī pārliecība un paļāvība. Vous avez votre respect, que vous êtes là ici, avec des masques, avec des distances, vous avez confiance. Arī šeit jūs parādat pie jums ir uzticēšanās, esot distancēti, esot ar maskām, jūs apliecināt un jūs arī esiet kā ilustrācija tam, ka mēs nevienīgi uzticamies. La confiance commence avant qu'on ait le temps de réfléchir. Un šī uzticēšanās sākās pirms, kā mēs vēl to apdomājam vai izprātojam. Avant même que quelqu'un puisse nous convaincre de cette confiance. Pirms, kā vēl kāds nāk un mums par to pastāst, un mēģina mums pārliecināt. Donc voilà, en nous, parce que il y a une autre explication, mais c'est ça, c'est vraiment un petit cours. Protams, šis varētu daudz skaidrojumus un iedziļumā, kas prasītu stundas, bet mums ir altas kurs, mums ir viena stunda tikai, es virzīšos uz priekšu. Es gribu pateikt to, ka ticība ir cilvēka eksistences pamats. Var teikt tā, ka varētu teikt, ka cilvēks ir ticība. Voilà. Mais nous ne pouvons pas croire sans avoir connu l'amour. Bet mēs nevaram ticēt un ieticēt, ja neesam iepazinuši mīlestību. Ticība nav pati kā pirmā, bet sākumā ir visam mīlestība. Et cette confiance existe, et cet amour, cette confiance existe déjà dès la conception de l'homme. Ça, c'est la foi catholique. Un šī uzticēšanās, šī ticības dāvana, tā ir klātesoša no cilvēka ieņemšanas brīža. Šeit es jums apliecinu katoliskās baznīcas mācību. Pas au moment de la naissance, mais au moment de notre conception. Ne, tad, kad mēs piedzimstam un ienākam šī pasaulē, bet jau no ieņemšanas brīža, no šī mirkļa, mūsos ir šī ticības paļāvība. Et que c'est grâce à ce moment-là que Dieu crée l'âme, c'est pas l'âme, c'est Dieu qui crée l'âme, auquel, qui, et en même temps, lui, infuse la confiance. Tajā brīdī, kad Dievs rada dvēseli, un mēs neradam dvēseli, kas nav mūsu spējās, mēs to saņemam no Dieva, Dievs iedvešu dāvā viņai šo uzticēšanos. Donc nous avons confiance parce que nous avons dès le départ, le premier départ de notre existence, connu l'expérience de l'amour. Un mēs varam uzticēties tāpēc, ka jau no dzimšanas ieņemšanas brīža mēs tiekam mīlēti, mums ir ierakstīta šī pieredze. Donc c'est pour ça que l'enfant, dès le départ, croit déjà à sa maman dans le ventre de sa mère. Tieši tāpēc bērns vēl esot mātes miesā jau tic savai mātei, viņš tic un uzticās. C'est seulement quand il y a une choc de traumatisme dans le ventre de la mère que cette confiance originelle est menacée. Tikai tad ir bijis kāds šoks, kādies traumas, kad atgadījumi
tad šī uzticēšanās tiek apdraudēta, bet ja nē, viņa jau ir ierakstīta bērnam. Es tās molekulos uz savu minasi. Un bērns varbūt tā, ka tajā brīdī viņš sāks sajusties apdraudēts. Viņa ir tomēr ne mana dīna grābs, ne mana kuvītu, ne pandemiju, ne mana dīna koncerts, vai sāk? Tad saprotiet, visbrīzmīgākās slimības nav, Covid nav, pandēmija nav, vēl kādas citas slimības. C'est la grâce, c'est comme la vie elle-même. Visbrīzmīgākais ir tad, kad pati dzīvība kā tāda tiek apdraudēta. Je suis la vie, j'ai la vie en moi. Jo Jēzus to saka, es pats esmu dzīvība, es esmu dzīvība. Il y a une grande différence entre une maladie simplement physique ou une maladie psychique. Liels tarpība, piemēram, mums ir kāda fiziska vai psihiska slimība. Il s'agit ici de la maladie de la vie elle-même, la vie d'être malade. Bet šeit ir runa par to, ka pati cilvēka dzīve var būt slima, var būt traumē vai ietekmēta. Et donc là, c'est quelque chose qui peut détruire notre esprit, notre foi, notre amour, c'est surtout le péché, le mal. Un, kas tad vēl mūsu dzīves vairāk ietekmē? Protams, ka tas ir grēks, ļaunums, ka tas ir tas, kas apdraud mūsu dzīvi. Voilà, donc dans le domaine de la foi, c'est surtout d'avoir confiance. Tad ticības jomā vislūdiskākais ir šī uzticēšanās, par ko mēs runāsim vēl tālāk. Et donc, là, on ne sait pas, l'homme existe par la foi. Cilvēks īstenojās un šī pasaulē dzīvo caur ticību. Par la foi, c'est tout l'organisme qui va être réveillé. Jo caur ticību viss galīgais cilvēciskais organisms, kāds viņi ir, tiek uzmodināts un iedarbināts. Si je reprends du guitariste, la guitare et la mélodie. Es atgriežos pie šīs līdzības. Gitārists, viņa gitāra un melodija. La guitare peut être guérie par la médecine, c'est-à-dire par la science. Gitāra tātad var tikt uzlabota, dziedināta caur dabu, caur zinātni, caur šim spējām, kas mums ir. Mais la personne de guitariste ne peut que être guéri par la foi. Bet gitārists, tas, kas spēlē gitāru, var tikai izdziedināts tikt caur ticību. Parce que l'esprit fonctionne selon les lois de la vie, pas selon la loi de la nature. Tāpēc, ka gara pasaulē mēs balstamies uz gara likumiem, nevis dabas likumiem, bet tieši gara pasaulē tā būtiskākā un to vajag respektēt. Et attention, la foi, ce n'est pas la religion. Un vēl es gribu vērst jūs uzmanību, ka ticība nav viens un tas pats, kas religija. Jo religija ir vairāk saistīta ar to, ka mēs nākam šeit uz baznīcu, mēs atdodam godu Dievu, kas ir saistīts ar kultu, ar reliģiskām darbībām. Un tas ir nepieciešams, tas ir vajadzīgs. Mais le foi, ce n'est pas religieux. La foi, c'est fondamentalement la base de toute la vie. Bet ticība nav reliģija, šaurā nozīmē. Ticība ir kaut kas vairāk, tā ir dāvana, tā aptver visu mūsu dzīvi. Et la foi, c'est mettre quelqu'un dans la guérison spirituelle, c'est mettre en lien avec celui qui a la base de la foi, c'est-à-dire qui s'appelle Dieu. Un šī garīgā dziedināšana būs nekas cits, kā likt savas dzīves centrā to, kurš spēj izdziedināt. Priekš mums tas ir Dievs, tad viņam ir šī spēja, tā var teikt, mums izdziedināt un atveselīt. Alors, je reviens maintenant au cours de l'alpha. Es tagad atgriežos pie šī tāda ievada pie alfas kursa. Tāpēc, ka svarīgi ir to respektēt. C'est que, vous voyez, la... comment est-ce que je sais que je suis chrétien? Kā es zinu, kā es varbūt pārliecināts par to, ka esmu kristietis? Dans la Bible, dans le Nouveau Testament, jaunajā derībā, svētos rakstos, nous
disons, dans la deuxième lettre de Corinthiens, Outre vestul Corinthiens, Tadel, Iacaz en Christo, Tasmin Jans, Adios, Cas, Bis, Ir Pagais, Rendim, Bis, Ir Pagais, Jans. Donc voilà, est-ce que peut me considérer comme chrétien si je n'ai pas fait l'expérience de ce qui est toujours? Vai es varu sev skatīt par kristieties, neesmu atklājis, iepazinis, ka Dievs visu var darīt jaunu to dara? Es ka je peux dire que j'ai une relation personnelle et intime avec Jésus, avec Dieu. Es varu teikt un apliecināt, ka ir dzīves personīgas attiecības ar Dievu un Jēzu Kristu. Es ka je fait connu la surprise, justement, par la joie. Vai es tieku pārsteigts no tā prieka, prieku, ko dod ticību. Moi, je vois demain à propos de combien, je sais pas pas ça, combien le que la foi a travaillé en moi. Un tagad atskatoties uz savu dzīvi, man ir 73 gadi, es redzu, cik ticībai ir bijusi liela izšķiroša nozīme manā dzīvē. La différence, j'ai toujours été chrétien, la différence entre les premières années de ma vie et maintenant. Ir liela, tā var teikt, starpības starp to, kā es jūtos kā kristietis. Sākumā pirmajos dzīves gadu desmitos un ticību, kas tagad man ir. Un arī kristīgā dzīvē ir dažādas dzīves pieredzes. Tā kā es vienmēr esmu bijis kristietis, tas bija pakāpeniski, pamazām soli pa soli. Citiem tas varbūt vienā mirkļa, vienā minūtē, dažās desmit minūtēs cilvēku atzina, atcerās un zina precīzi datumu laiku, kad viņi iemantoja ticību žēlistību. En Belgique, je rencontre surtout ceux qui ont progressé, et si je rencontre surtout beaucoup de lecteurs qui ont cette formation rapide. Bet, ja es vairāk pazīstu tādus, kas ir lēnām attīstījuši āršu ticības ceļu, pieaugšu ticībā, bet šeit atvien daudz cilvēku, kas vienā mirkļa ir iemantojuši ticības dāvanu. La base de la foi, ce n'est pas la religion, c'est la relation. Tātad ticības pamatā nav religija, bet attiecības, dzīves personības attiecības. Ticība var palīdzēt reliģiskie varbūt vingrinājumi, praksis. Bet es varu praktizēt un būt reliģisks un nākt uz baznīcu, bet varbūt tā, ka man nav personīga attiecība ar Dievu. Bet, ja caur reliģiju, es satieku Dievu īpaši Eukaristijā, tad es mums ciešākās attiecībās, tad tas man ļoti, ļoti palīdz. Une expérience très profonde s'est trouvée dans le début de Saint-Jean. Kāda pieredze, kas ir ļoti izteiksmīga, ko jūs atrodiet Jāņa evaņģēlija sākumā. Pirmā nodaļā 12. Pantā. Bet cik viņu uzņēma, tiem viņu deva vārdu kļūt par Dieva bērniem, tiem, kas tic viņa vārdā. Alors, nous avons parlé, là, nous voyons déjà, la première chose à rencontrer, pour rencontrer Dieu, on doit passer par la parole. Tātad pirms, kā mēs satiekam Dievu, mums ir Dieva vārda dāvana. Caur Dieva vārdu mēs nonākam pie Dieva. Sans parole, pas de foi. Bez Dieva vārda ticība nav iespēja. Sans parole, Jésus ne peut pas venir à moi parce qu'il est la parole en personne. Bez Dieva vārda Dievs nevar atnākt pie manis, jo viņš pats ir vārds. Alors, est-ce que je peux être sûr de ma foi? Kā es varu būt droši par savu ticību? Mēs zinām, ka visi vecāki, kas mīl savus bērnus, grib, lai viņi kā bērni zinātu, ka vecāki ir ciešas personības, mīlestības pilnas attiecības ar saviem bērniem. Un arī to pašu vēlās Dievs, lai mēs zinātu, ka mēs esam šajās attiecībās. Tieši to, ka es esmu pilnīgi 100% kristietis, ne tikai daļai, ne tikai kaut ko zinu, bet es tādā veidā piederu Dievam. Es gribu Dievu, ko būtību ir
pat, ka es esmu kristietis. Vai Alfas kursa sākumā es jau varu pateikt, ka esmu kristietis? Vai man ir tiešām šī dzīvā Dieva pieredze manā dzīvē? Cik mēs varam būt pārliecināti un noši par to, ka esam kristieši? Un tad, kad es ieiešu šīs attiecībās, man ir pārliecība un drošība, ka man jau ir mūžīgā dzīve. Šajās grāmatās es jums ir iespējams. Jāņa vēstulē fragments. Jo to es rakstu jums, kas ticāt Dieva dēla vārdā, lai jūs zināt, kā jums ir mūžīgā dzīvība. Uzsēpam to, un jūs savšo, ka skatīt. Es ir svarīgi, lai mēs zinām, ko Dievs ir sacījis, un lai mēs to iepazīstam, kāda ir Dieva griba plāns vēl. Alors, pour être sûr que ce que Dieu veut de nous, pour être certain de notre foi, que nous sommes chrétiens, lai mēs būtu pārliecināti, ko Dievs no mums gaida, ko viņš vēlās, lai mēs zinām, tiešām mēs esam kristieši. Nous avons fait une image avec la photo appareil, là, qui est mise sur piédestal. Nous sommes chrétiens. Izteiksmīgs plāns un tāds projekts, ko varam paturēt vecu priekšā. Fotoaparāte, telefona, stāvījums uz trijām kājām. Premier, c'est donc pour notre assurance d'avoir une résurrection qui repose fermement sur l'activité de trois personnes. Tieši tāpat arī mūsu attiecības ar Dievu balstās trijās dievišķajās personās, ko mēs saucam par trīsvienību. Alors les trois choses, c'est quoi? Kas tās ir? C'est les promesses que le Père nous a fait par sa parole. Pirmkārt ir Tēva apsolījumi. Dievs mums ir atklājis. Le sacrifice de Christ pour nous sur la croix. Jēzus upuris, tas ir otrkārt uz krusta. Et le troisième, c'est l'assurance de l'esprit que nous avons reçu dans nos cœurs. Trešais svētā gara klātbūtne, ko esam saņēmuši mūsu sirdīs. Donc, un, je résumé ainsi, la parole de Dieu, les œuvres de Jésus et le témoignage de l'Esprit Saint. Bet to visu rezumē tā, pirmkārt Dieva vārds, saistīts ar Tēvu, tad Dieva apsolījumu, Jēzus darbs, ko Jēzus ir izdarījis, saistīts ar otro personu, ja upuris, un svētā gara dāvana, saistīts ar svēto garu, darbu pasaulē. Commençons par la parole de Dieu. Iesāksim ar Dieva vārdu. Parce que toute la foi dit Saint Paul. Jo apostols Pāvils saka, visā no Romiešiem 10.17. C'est pouvoir un texte fondamental. Tas ir ļoti nozīmīgs, svarīgs un personīgs teksts. Tātad ticība nāk no solidāršanās, un solidāršanā no Kristus avērs. Donc la foi devient pas simplement un enseignement. Tātad ticība nenāk no tā, ka mēs mācamies vai mācam kādu. Maintenant, pour le moment, je vais très enseigner. Jo šeit līdies to daru tieši. Mais si je vous dis maintenant avec autorité, je proclame. Bet ja es jums pasludinātu ar visu autoritāti, kas man ir dota šeit tagad. Dieu vous aime maintenant. Dievs jūs mīl šī brīdī. Maintenant, cet esprit de Dieu est ici. Šajā vietā viņš ir klātesošs, viņš jūs mīl. Cette parole de Dieu est provoquée dans la vie. Šie mīlestības vārdi, ko Dievs mums ir atklājis, provocē mūsu ticību. Ici, première chose, il faut bien faire attention, c'est qu'on ne peut pas baser notre foi sur les seuls sentiments. C'est la grande erreur de beaucoup de chrétiens. Surtout en Lettonie. Īpaši Latvijas dzimtenē. Cilvēki domā, ka ticība ir jāizmaina manas sajūtas. Es nesajūtu mīlestību, tātad netieku mīlēts. Tā
Mīlestība nebalstās izjūtās. Mīlestība nav atkarība, bet izjūtā, tas ir kaut kas daudz vairāk un dziļāk. Tad Dieva apsolījumi, ko Dievs caur svētiem rakstiem caur savu vārdu radās, tie ir negrozāmi, tie ir nesatricināmi, Dievs tos nepaņem. Atpakaļ tie nemainās. Dievs nemelo. Viņš ir nekad ko nav darījis un nevar izdarīt, jo viņš ir patiesīgs. Pats Dievs ir mīlestība, viņš kā persona ir mīlestība. Es gribu teikt vēl vairāk, ka Dievs ir tikai mīlestība, nekas vairāk. Viņš nevar iet pats pret mīlestību. C'est son attribut, sa nature profonde, mais. Dziļākā būtība, tie ir viņa dievišķie atribūti mīlestību. Il est lumière, il n'est pas ténèbres, lui. Viņš ir gaisma, viņa nevar būt tumsa. Alors, donc il y a plusieurs promesses dans la Bible. Tad svētos rakstos ir vairāk apsolījumi. Qui était présent au début, il y avait la parole qui Un, kas ir interesants, svētās rakstos tiek uzsverts, ka iesākumā bija vārds. Un, kad Dievs runā, viņš sēja tādā, katrā vārdā, ko viņš saka. Tie nav vienkārši izrunāti vārdi. Dievs sevi mums dod savu savu vārdu. Viņa vārda, ko viņš dod, ir Jēzus Kristus, jo viņš pats ir Dievu vārds. Tā ir vārds, mēs atlikumu atbalstam dēlam. Un tieši tāpēc tas, kas mīl, viņš kļūst rabaks, jo viņš saņem šo mīlestību. Viņš būdams bagāts nevar to pieņemt. Donc, quelle est la première expérience que peut faire, peut-être dans la Bible, c'est la première promesse qu'on peut faire l'expérience. Un kāda ir šī pirmā pieredze, un svētiem rakstiem, ko mēs varam iedzīvot. Atklāsmēs grāmatā, Laodiķēs baznīcē, Dievs saka, 3:20. Voilà, je me tiens à la porte. Lūpi stāv pie durvīm. Je frappe. Un es klauvē. Si quelqu'un entre ma voix. Ja kāds cits man balss. Ouvre et ouvre la porte. Atver durvis. J'entre Es iešu pie viņa. Mange avec lui. Es baudīšu baltīt, viņš paliks un baudīs ar mani. Voilà, c'est un peu comme une peinture qui existe dans le thème. Varbūt ziniet, Anglijā ir šīs svētdienas ordināls. Donc, on voit Jésus qui frappe à la porte. Mais la crainte, seulement du côté de celui qui peut ouvrir la porte. Mais d'où le plaintis, parce que ce sera plein de ces dourdes, il doit être possible de nous ouvrir la porte. Dieu ne Dievs nekad, tā var teikt, nepierēt to spēku, neforsēt to. Bet ja es atveru savas sirds un savas dzīves durvis, man ir šī drošība un tā liecība, ka Jēzus ienāks manā dzīvē. Un es par to varu tiešām liecināt, kad ir ielās un evangelizēju. Ja cilvēki saka, sākumā es neticu. Bet, kad es viņam saku, ka tie kāds vietā durvīm klāvē, tu viņam atvērsi? Viņš teiks, ko es jūtu pieklājums. Ja manis viss ir atnāk, tas visus pieņem un vien nedzinārā. Vienmēr tas te kofijas vai teiks, tas ir negatīvs. Tātad es viņam jautāju, tātad, ja Jēzus stāvēs un klāvēs pie tam ar durvīm, tu viņam atvērsi? Vai tu ļausi viņam ienākt? Šo bija protams. Pirmais solis ceļā uz ticību, lūpticību. Ja tu saki, tev nav ticības, bieži vien tu to saki tāpēc, ka tu balsties uz savām sajūtām. Bieži vien, kad mēs neesam saņēmuši no vecākiem pietiekoši daudz mīlestības,
tad mēs esam ievainoti mūsu ticībā, mūsu mīlestībā, tad mums ir problēmas ieticēt. Tā mokta konfiozē, tad vajag vienmēr ir spirituāli. Īstībā uzticības trūkums, tā ir garīga slimība. Kas tādas likumās dziedinās? Ja jūs ir nācis tā dēlē to dziedināt, viņš nav nācis tā tikai fiziski dziedināt. Protams, viņš ir tu izdarīt. Viņš nācis, lai dziedinātu to, kuru vien šīs pasaules ārs nespēja izdarīt. Jo neviens, ne zinātnieks, ne pētnieks, nekad nav spējis to dzīvīt tā nāk no Dievu. Même si par une personne quelqu'un reçoit la vie, c'est pas il reçoit la vie parce que cette personne est un bon canal de la vie. Pat, ja citreiz tev cilvēku saņemam dzīvību, šis cilvēks ir kā kanāls, viņš ir instruments Dieva rokās, bet cilvēks nerada dzīvību kā tā. Un tādā veidā Dievs, Jēzus Kristus, ienāk mūsu dzīvē caur svēto garu. Bet viņš ne tikai ienāk mums apciemot, bet viņš tur arī paliek, viņš paliek pie mums. Un viņš ir apsolījis. Es par jums visās dienās līdz pat pasaules. Viņš ir klāt, bet ja mēs to nesajūtam, neredzam. Kad bērns spēlējās, viņam ir šī apziņa, pat neskatoties, ka māte ir tūmā, viņš to sajūt un viņš ir mierīgs. Et cette promesse qu'il sera toujours avec nous est liée à une autre promesse, encore plus belle. Un šis apsolījums, ka viņš būs vienmēr kopā ar mums līdz pasaules beigām, ir saistīts ar kādu citu apsolījumu, kādu skaistāk. Jésus s'engage à donner la vie éternelle à chacun qui reste avec lui. Es apsolu mūžīgo dzīvi katram, kas paliek kopā ar viņu. Kas ir šī mūžīgā dzīve? Tā ir visaugstākā dzīves kvalitāte, kā vienam pastāvēt. Mēs varam dzīvot šajā dzīves kvalitātē, gan savstarpēji, gan ar Jēzu Kristu. Un šī dzīve iesākās jau šeit uz zemes. Ja es nav nācis, tad dotu kādu kādu mazu, šauro, nepilnīgu dzīvi, bet dzīvi pārpilnībā. Un Jēzus augšāmcelšanās, kas ir mūsu ticības pamatā, īstenībā tam ir daudz konsekvences. Skatoties pagātnē. Tā ir krusta, tā var teikt, nopelna, krusta notikumu garantija cauri visiem laikiem. Mēs tam to pasludinām Jēzus uzvaru. Otkārt, šodien šeit. Mums ir šī drošība un pārliecība, ka Jēzus ir dzīves. Ka viņa spēks ir kopā mums. Viņš dod mums šo jauno dzīvi pārpildībā. Trešā vieta. Tā ir garantija nākotnē. Tad dzīve neapstājās pie nāves. Mēs radīti Dieva godībai. Un vēl kāds Dieva apsūdzis. Viņš atgriezīsies. Un šīs zemes, lai padarītu jaunas debesis un jaunas zemes. Mēs redzēsim, kas ir Dievs. Viņa pildībā. Mēs ieraudzīsim, kas mēs esam. Visam mūsu skaistos. Jo mums būs šī jaunā godības pilnīga ķermeņa miesa. Mēs dzīvosim to realitāti, ko acis ir redzējis, auss ir dzirdējis, ko Dievs mums ir sagatavojis. Un mēs sakam, tas ir pārāk skaisti, lai ticētu, bet tā nav kristīga attieksme, tā ir mela. Dieu dit dans l'Ancien Testament à Abraham, est-ce qu'il y a-t-il quelque chose de trop merveilleux pour moi?
Abrahamā, vecajā derībā, Dievs, vai ir kaut kas vēl pārāks un brīnišķīgāks, kas būtu par mani? Ce que nous vivons sur terre, c'est simplement une couverture d'un livre. Īstenībā tas, ko mēs dzīvojam šeit uz zemes, ir tikai gatavošanas, tas ir kā grāmatas vāciņi, bet viss saturs būs mūžībā. Nous commençons notre vie meilleure, pēc nāves mēs būsim pārveidoti. Mēs sāksim tikai rakstīt mūsu dzīves grāmatu. Un katru nodaļu mums ir skaists tēls. Mēs esam no pārsteiguma uz pārsteigumu. Otrā pieeja ir atbalsts. Tas ir Jēzus darbs. Si on dirait paradigme voici, est-ce que c'est un mensonge ou est-ce que c'est juste? Mēs sakam, priekšā mums ir paradīze, vai tā ir patiesība, vai tā mēs varam domāt? Je ne rencontre pas mal de temps, c'est ça, c'est fort, mais c'est que les gens vont discuter, j'ai peur que je n'ai pas au ciel. Es saticis, esmu daudz cilvēku, šeit šeit Latvijā, kuri tā aptuveni saka, neesmu droši, ka es tikšu debesīs, ka es varēšu iet debesu godībā, viņiem ir šaubas par to. Tur bija nekrietiek, es vajag, ka vien parāk trekīt, on se sentira de culpabilité. Cik daudz kristiešu, kas lūdzās, kas nāk uz baznīcu regulāri, viņiem ir šī vainas apziņa un tā turpina viņiem traucēt. Parce que justement, ils croient que la vie dépend de leur conduite. Tas ir tāpēc, ka viņi domā, ka kristīgā dzīve izriet no viņu rīcības lēmumiem. Viņi domā, ka debesis ir jānopelnē, vai jāstrādā, lai tās sasniegt. Un ka mēs bieži vien nenonāksim tur, kur Dievs mūs gaida, vai to, ko mums viņš prasa. Bet kāda ir labā vēsts? Šī labā vēsts ir tāda, ka tas neizriet no mums. Tas izriet no tā, ko Jēzus ir darījis mums, mūsu labā. Tas nav no tā izrietoši, ko esmu darījis vai ko esmu paveicis. Tas nav no Jēzus darba. Jēzus darba pie krusta, pie uzvaras. Mēs nevaram mēs tam nopelnīt, nopietni, iegūt. Tā ir Dieva vislielākā dāvana, kas tiek dota par velti. Un mēs varam tikai teikt paldies, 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 Kungs. Bet tas maksāja dārgi ne mums, bet Jēzu. Kā mēs varam saņemt šo lielo dāvanu? Divi veidi, labi to savu zināt. La conversion. Dieu décide de détourner de tout le mal que je pense, que je dis et que j'ai fait. Je ne tourne plus vers ma maladie, mes fautes, je suis occupé avec ça, je suis occupé avec Dieu. Es neesmu vairs nodarbināts ar savu slimībām, nelaimēm, savu nevarību, bet esmu pievērsies Dievam. Otrs aspekts, kas ļoti būtisks, ir cita uzticības pilna ticība. Tieši tāpēc šī aktualitāte, kas ir jūsu priekšā, ko mās Faustīna ir saņēmusi, šie vārdi, ja es uzticos Tev. Es gribu teikt, ka tieši Covid laikā mēs vajadzīgi kā zāles, kas var mums palīdzēt, ka tieši šie vārdi Jēzus uzticos Tev. Vienā kultūrā, kur vārds ticība, uzticēties vispār nepastāvēja kā koncepts, misionārs mēģinās skaidrot, kas tas ir, ko tas nozīmē ticēt. Alors, il a savait pas trop quoi faire. Juste ça un carton protection sur le. Finalement, il a eu la bonne idée. Il avait une bonne idée. Il a pris une chaise. Je prenais mon bras. Il se laisse tomber sur la chaise. On veut une chance. Là, ce sont les gens. Ça va, bien sûr. Avec les pieds en l'air et les pieds en l'air. Pas ça, là, c'est ça, là, c'est ça. Et on ne
demander aux gens qu'est-ce que je suis en train de faire. Jātā cilvēki, ko šobrīdī dara? Viņi dzird, tu t'appuies avec tout ton poids sur. Viņi sacīja, tu visu savu svaru esi atbalstījies un vērsis tevi tur. Voilà, il a trouvé le mot pour ces gens-là. Viņi šatada šai kultūrē šo labu. S'appuies avec tout son poids sur Jésus. Visu savu svaru, visu savu paļāvību uzticēties Jēzum. S'appuies avec tout son poids sur ce que Jésus a fait sur la croix. Uz savu personu uzticēties un, ja tā var teikt, balstīties krusta noslēpumā, to, ko Jēzus ir krustē darījis. Et là, je ne regarde pas combien il a souffert. Šeit es vairs neskatos, cik Jēzus ir cienis. Mais je regarde combien il m'a aimé. Es skatos, cik daudz viņš mani mīlējis. Et sa souffrance n'est que pour démontrer son amour. Viņa ciešanas nav nekas cits kā tikai mīlestības atklāsme. C'est-à-dire que nous sommes plus précieux pour lui que toutes les souffrances pour lui. Mēs viņam esam daudz, daudz vērtīgāk, ka visas izcietās ciešanas. Une autre manière de voir la foi, c'est que quelqu'un qui marche sur une corde. Vēl kāds veids, kā var saprast tavām ticību, cilvēks, kas dodas pāri kādai aizai vai augstumā un iet pa virvi. Il y avait un qui faisait comme ça des sur une corde de temps, sur les grands ondes, les garagas. Ir tāds, kas izdarīja šo tādu pārgājiem ar virvi pār Niekara sūdenskritu. Les gens étaient tout étonnés de ce qu'ils réalisaient. Cilvēki bija pārsteigti par to, ko viņš spēja šis virvis izdarīt. D'aller avec sur la corde de Monte. Viņš pārgāja ar svētā nacīm. Il faisait même une omelette sur la corde. Pat viņam izdevās uzcept omletes un uz virvis. Il traversait la corde avec une couvette. Viņš pārslogu ķērtu ar Il mettait même un grand sac très lourd dans la poubelle. Alors il demande aux gens qui étaient là. Pensez-vous que je suis capable de faire traverser un homme dans cette rouette? Parmes, cilvēku šajā ķerā. Kāds sacījā, tad nāc kā piekšā. Viņš nobijās. Vai tiešām neviens netic tam, ka esmu spējīgs to izdarīt? Un tā bija veca kundzīte, kas īstenībā bija viņa mamma. Es atnāca pie šīs ķēles un bija gatava. Voilà, celui, voilà, ce que le Seigneur demande, aie confiance, viens avec moi dans la couette. Tāpēc kungs saka, nebīsties, nāc pie manis, kā manā ķēlē, esi ar mani. Donc Jésus a pris tout sur lui sur la croix. Un Jēzus ir visu, ja tā var teikt, tavs dzīves smagumu paņēmis pie krusta. À cause du manque de... Rapidement, je vais... Parce que c'est à toi, alors c'est court, hein. C'est pas pour expliquer. Tas ir svētā gara liecība. Kad jūs atklājat, jūs esat kristieši. Pamazām jūs atklājat un redziet tie lietas, ko jūs savā dzīvē mainat. Un tos mēs saucam par svētā gara augļiem. Mīlestība, prieks, mieres, pacietība. Maintenant, je ne sais plus juger, par exemple, l'Église. Es tevēl tā kā konstatēju, ka es tās neesmu spējīgs tiesāt baznīcu. Aujourd'hui, beaucoup de gens sont déçus. Šodien daudz cilvēku tā kā vīlušies baznīcā. Déçus de certains prêtres. Ja vīlušies, tad to dažiem priestariem. Non. Depuis que je connais Jésus. Bet kopš es pazīstu Jēzu. Depuis que je laisse travailler son esprit d'âme. Kopš es ļauju viņa mīlestības garam ar dāvu. J'aime les prêtres. J'aime les prêtres. Es mīlu baznīcu. Parce que c'est son corps. Jo tā ir viņa miesa, tas ir viņš pats. J'aime les fous. J'aime les gens dans les bus. Je n'ai plus envie de juger les gens. Et alors, en plus, dans notre caractère, ça m'a changé. Mais tu peux être mon surnom, c'est ça, mon ami.
plus. Mais en plus, on devient, on parle de bonne relation avec d'autres. Et vēl vairāk, mēs sākam izturēties pavisam savādāk ar citiem cilvēkiem. Un exemple chez moi. Konkrēts piemērs par mani. Quand j'étais plus jeune, je voulais toujours avoir raison. Kad es biju jaunāks, man vienmēr likās, ka man jāpierāda mana patiesība. Un var teikt, ka es sarunājos dialogos, es vienmēr uzvarētos. Es zināju, kā labāk un kā runāt. Bet kopš es kļuvu vietuvnieks, eremits, es iemācījos vairāk klausīties otru. Un tas, ko otrs sacīja, man kļuva daudz interesantāks par to, ko es varēju pateikt vai izrādāt. Un kad es dodos ielās, kad es runāju par Dievu ar kādu, tik līdz otrs cilvēks atver muti, es prieku aplosu. Tā brīdī manas ausas ir kā ziloņi. Un es klausos, kā tas Dievs viņam runā, un tajā brīdī īstas paties dialogs var sākties. Un ticiet man, jo vairāk jūs mīlu, jo vairāk gars jūs vada, tas, ko jūs redzat pasaulē, jums mainās tā, kā jūs būtu jaunas brilles. Un tieši pat pandēmijas laikā mēs redzam, ka Dievs atsevišķās jomās darbos vairāk aktīvāk agrāk viņš vai darījis. Tāpēc pret to būsim ļoti uzmanīgi. Donc voilà, nous pouvons baser d'abord sur la parole de Dieu. Tātad mēs vispirms valstamies uz Dievu vārdu. Recevoir la parole de telle manière qu'elle devient agissante. Es pieņemu Dievu vārdu tādā veidā, ka tas darbojas mūsos. Tout ce que vous lisez, sur la parole de Dieu, Dieu donne ce que vous lisez. Visu, ko jūs lasiet par Dievu, ko jūs sekmet no Dievu vārdu, Dievs jums arī to dod, piešķir. Quand Dieu ne montre quelque chose d'impossible. Bet Dievs jautā tādas neiespējamas lietas. Il le donne. Viņš to ir dod. Donc tout ce qu'il demande, même si ça peut appeler fantastique, il va le donner. Et vous, vous êtes capables. Viņš arī dod un nekad neatstāt savā bez vadomu vai bez ticības. Surtout pour évangéliser. Un īpaši tas kā evangelizācija. Vous avez évangélisé, vous ne savez pas parler. Ja jūs vienmēr gribētu evangelizēt, tad sakiet, mēs neprotam runāt. Voilà, c'est parfait. Es gribu teikt, ka tas ir vislabākais stāvoklis. Ceci, je suis dit, je n'ai pas fait la théologie. Ja kāds tam saka, es neesmu studējis teologiju. Sako mieļu. Es teikšu, ka tas ir vēl labāk. Vazī, mūstabu. Ej, atver tam. Vime, že pegēji. Tas jūs teiksiet, nu, bet ir man valoda raustās. Sako ir pegējai. Vai jā, mums tāds pāvēlis raustās. Jo, tu kur arī pegējai. Arī tu, lai mūs savas valodas. Es vārtuā, kēr savā la paoļa, kēr man jūs ir lūtra. Un savu tevi, Dievs, atklās to vārdu, ko viņš grib uzrunāt. Seigneur, qui va toucher ton cœur et changer la personne. Tā ir vārda, ka Dieva vārda savu tevi uzrunās cilvēku un mainīs. Alors, pour être sûr, il va avoir la foi, on va terminer avec une prière. Un lai būtu droši un pārliecināti, ka mums ir ticība, es domāju, ka noslēgumā mums vajadzētu lūgties. Šī lūgšanā ir jūsu grāmatiņās. Comme ça, vous donnez une chance à Dieu, vous invitez Jésus dans votre cœur. Mais ça, je vous le dis, c'est une espèce, vous donnez une espèce à Jésus, d'arbonner sur ce sens. Donc, ceux qui veulent peuvent m'accompagner. Tant que Dieu est là, ça va vous dire ce qu'on parle. Comme Jésus Christ. Comme Jésus Christ. Manger parfois, ou est-ce que vous avez des pareils, ça va dire. Manger parfois, ou est-ce que vous avez des pareils, ça va dire. Pakāpējieties, kā tu brīdī, lai jūtu piedzinu par kādā konkrētā vietā, ko uzvārdā jūsu sirdsā sapsiņā. Lūdzu piedod man. Lūdzu piedod man. Tagad es novēršos no visas. Tagad es novēršos no visas. Kas nav man par sliktu. Kas nav man par sliktu. Paldies, ka tu mīli pie kusta manis dēļ. Paldies, ka tu mani mīli pie kusta manis dēļ. Lai man taptu piedots un es vārdu un prīkstu no grēka. Lai man taptu piedots un es būtu
Paldies, ļoti dāvā man savu piedošanu un dāvā svētu garu. Paldies, ļoti dāvā man savu piedošanu un savu svētu garu. Es pieņemu šīs dāvanas. Es pieņemu šīs dāvanas. Lūdzu, ienāc manā dzīvē. Lūdzu, ienāc manā dzīvē. Ar savu svētu garu. Ar savu svētu garu. Un esi kopā ar mani mūžīgi. Esi kopā ar mani mūžīgi. Paldies, Kungs Jēzu. Paldies, Kungs Jēzu. Amen. Amen. Hallelujah.